Izstrādājot Latvenergo koncernu darbības stratēģiju turpmākajiem 4 gadiem, izveidota Baltijas mēroga izaugsmes vīzija, lai realizētu iecerēto nepieciešama ne tikai procesa optimizācija uzņēmuma darbībā, bet arī finanšu līdzekļi, atklāja Latvenergo valdes priekšsēdētājs Āris Žīgurs, tāpēc pieņemts lēmums iziet kapitāla tirgū. Mēs šobrīd apmēram esam 33% Baltijas elektroenerģijas galva tirgus, kā varētu teikt, turētāji. Un Baltijas elektroenerģijas tirgu ienāk ar vienu vairāk daudz jaunu spēlētāju. Parādās dažādas Krievijas Interao meitas firmas, parādās arī dažādas privāta kompānijas, kas vēlās tirgoties ar elektroenerģiju, esot kā starpnieks starp biržu, Nord Pool biržu un gala patērētāju. Šobrīd Nord Pool biržā darbojās Lietuvā un Igaunijā. Latvijā tās darbība tiks uzsākta 2013. Gada 3. jūnijā. Līdz ar to viss Baltijas elektroenerģijas tirgus būs pilnībā atvērts un parādoties ar vien vairāk jauniem spēlētājiem, ja pirms, ka kāds jau zaudē tirgus daļu. Un mēs uzskatām, ka tas ir ambiciozs mērķis Latvenergo noturēt savu tirgus daļu Baltijā. Kā skaidro ekonomikas ministrijas un valsts sekretārs Juris Pūce, Latvenergo lēmums uzskatāms par ļoti nozīmīgu soli, kas būtisks ne tikai pašam koncernam, bet arī visai Latvijas tautsaimniecībai kopumā. Tā iegūs jaunu parādu vērtspapīru emitentu, spēcīgu uzņēmumu ar labu attīstības prognozi. Kas nozīmē, ka potenciāliem parādu vērtspapīru pircējiem, kas ir ļoti daudz, patiesībā mēs visi, ar kaut vai ar pensiju fondu starpniecību, mēs iegūstam labu investīciju iespēju un labu atdevi saviem ieguldījumiem, saviem uzkrājumiem. No otras puses, tas ir arī liels ieguvums Latvenergo, kas ir Latvijā lielākais uzņēmums un tad Baltijā lielākais enerģētikas uzņēmums. Viņi iegūst iespēju finansēt savu attīstību ne tikai no banku līdzekļiem. Pirmā Latvenergo obligāciju emisijas daļa plānot vismaz 20 miljonu eiro apmērā, bet vērtspapīra nomināla vērtība būs 1000 eiro. Pirmreizējo emisiju, kurā obligācijas varēs pirkt institucionālie investori no Baltijas, paredzēts veikt šogad, bet nākamajā gadā parādzījums varēs pirkt kā privātpersonas, tā investori no citām valstīm. Kā atklāja Latvenergo valdes locekli Zana Kotāne, investoru interese ir liela. Patreiz tas, ko mēs vienīgais varam redzēt, prospektu apstiprināja pagājušā nedēļā un kopš pagājušās nedēļas ir bijuši neformāls sarunas ar investoriem, kāda ir interese un, protams, pēc tā, cik daudz investoru pierakstās uz šīm te prezentācijām. Un tā interese Baltijā kopumā ir ap 100 investoriem, kas vēlās piedalīties šajās investoru prezentācijās, tā kā tas ir ļoti pozitīvs rādītājs un kā mūsu kolēģi saka, tad nu, tāda interese sen nav redzēta, tā kā mēs ceram arī par to beigu interesi, par finansiālo interesi, ka viņa būs liela. Latvenergo veiktās aptaujas rezultātā vērtspapīru emisijas organizēšanu uzticēta SEM grupai. Kā stāsta SEM bankas valdes priekšsēdētājs Ainārs Ozols, SEM grupa palīdzēs Latvenergo sagatavot emisiju juridiskā un tehniskā aspektā, atrodot labāko risinājumu, kas būtu izdevīgs kā investoram, tā Latvenergo. Mēs esam priecīgi, ka mums grupā ir pieredzot liela, jo SEB banka Skandināvijas valstīs ir ļoti liels tirgus spēlētājs un palīdz klientiem sagatavot daudz obligāciju emisijas. Līdz ar to mēs esam iesaistījuši arī savus kolēģus no Stokholmas office, arī mums kolēģi no Viļņas office palīdz, jo ar Lietuvas tirgu notiek vairāk darījumu nekā pie mums. Tā kā mums ir starptautiska komanda. Jāatgādina, ka Latvenergo šā gada augusta beigās paziņoja, ka gada nogalē plāno veikt publisku obligāciju emisiju, lai iegūtu papildu līdzfinansējumu koncerna ilgtermiņa kapitāla ieguldījumu programmas finansēšanai.